Re! Viss ēters ir te! Pēc ilgāka laika Rīgas domas koncertā vienkopus uzņēma sprāvu dziedātāju pulku no aizokeāna. Bagātīgi koncertprogramma bija sarūpējis Ajušas štata universitātes koris, Brigama Janga universitātes un Teksas sieviešu universitātes koris, kā arī pašmāju dziedātāju no kora Sola. Atvedot viens no Amerikas labākajiem koledžu koriem šeit uz Eiropu, kā arī ļaujot tiem iepazīties ar tādiem īpaši izciliem koriem kā Sola, tas palīdz visiem saprast vienam otru daudz labāk, palīdz pasaulē vienam otru saprast daudz vairāk. Mēs uzskatām, ka festivāla 3 misija ir vairot mieru. Es domāju, kad iepriekšējo reizi Rīgas domas ir pieredzējis tik daudzskaitlīgu un tik kvalitatīvu kopori. Prātā nāca varbūt iepriekšējo dziesmu svētku kāds liels notikums kā garīgās muzikas koncerts, bet ja domājam par tādu starptautisku dziedātāju sastāvu, kāds tas bija šovakar šeit, tad tas, manuprāt, nenotiek tik bieži šeit Latvijā un ir tīpaši arī šeit Rīgas domā. Šie gudrie prāti, šī jaunā paudze, viņi satiekas šajos trīs kolektīvos Latvijā, mūsu skaistajā domā, un te jau pievienojas tā papildus, tā mistiskā dimensija, ko nevar paredzēt notīs. Festivāla veidotāji norāda, ka arī nākotnē koncerts turpinās organizēt valstīs, kurās ir tik attīstīta koru kustība, kas iespaidojas arī vēsturiskos notikumus. Festival of Three turpināsies arī nākamajos gados, un nākamgad mēs plānojam būt atpakaļ arī Latvijā un Igaunijā. Tikai Zviedrijas vietā viesosimies Somijā. Mēs esam patīkami satraukti viesoties vietās, kur ir līdzīgas kopienas vai pat tie paši cilvēki, ar kuriem jau esam sastrādājušies, lai turpinātu vairot šo izpratni caur mūziku. Koncerta laikā tika izpildīts arī komponista Ērika Ešenvalda jaunākais darbs, kas stāsta, cik dažāds var būt lietus. Gan draiskulīgs, gan ieaijājošs. Atnāk cita diena, ir vētra, un ir krusa, un lietus cita slogā. Kāda dziesma vēsta par kaut ko ļoti maigu, un cita dziesma ir atkal ietvērta to drāmu. Tas ir jauns, svaigs un baudāms darbs, kas iekļauj dzejas metaforas, kurās ievīti vairāki noslēpumi. Tā ir īstena sintēze starp kompozīciju un dzeju, kas tajā izmantota. Šis noteikti ir darbs, kas prasa diezgan nopietni ieguldītu darbu, līdz ar to, kuram katram tas nebūs paceļams, bet augsta līmeņa kori, kādi tie bija šodien satikušies šeit Rīgas domā, to noteikti es esmu pārliecināts, ka dziedās, dziedās un dziedās. Rīgas domā kori skaņās ieklausījās un zvejniece Raivo Frēmans, Latvijas televīzija.